Šogad paredzot 21 000 eiro, Rēzeknes dome turpina pirms 3 gadiem sākto praksi papildus finansēt Krievu valodas un literatūras apguvi fakultatīvi. Pieprasījums pēc tā esot mazākumtautību skolās, kur paralēli norit pārēju uz latviešu valodu un Krievu valodas stundu skaits samazinās. Vairāk stāsta Dinija Iemeļjānova. Pieņemot pašvaldības budžetu, Rēzeknes doma jau kārtējo gadu pēc kārtas piešķīrusi finansējumu papildus krievu valodas mācīšanai mazākumtautību skolās. Neloģisks un pretrunā valsts valodas stiprināšanai, kā arī izšķērtīgs. Tāds deputātam Edmundam Jurevicam šķiet šis domes lēmums, tāpēc viņš vērsies pie valsts kontroles ar priekšlikumu uzsākt revīziju. Būtu daudz loģiskāk un saprātīgāk. Šos līdzekļus tieši ieguldīt, sagatavojot mazākumu tautību bērnus tieši uz pārējai uz mācībām valsts valodā, un tas būtu daudz loģiskāk nekā mākslīgi censties pagarināt šo krievu valodas dominanci. Rēzeknes domes vadībā tikmēr pamatojumu sniedz vienu, to pieprasot vecāki. Mēs runājam par vecāku vēlmi, un balstoties uz vecāku vēlmēm, mēs arī izlēmām vai piešķirt vai nepiešķirt konkrēto finansējumu konkrētām pasākumam. Apliecinājumi par vecāku interesi par šiem fakultatīviem esot iesniegumi. Tie glabājas 4 mazākumtautību skolās. Tiesa, neviens no šiem skolu direktoriem šodien tos uzrādīt vai vismaz pastāstīt, cik daudz to ir, nepiekrita. Jāpiezīmē, ka piemēram viens direktors vienlaikus ir arī Rēzeknes domes deputāts Igors Sergejevs. 18 stundām krievu valodas un literatūras fakultatīva veidā pašvaldība šogad atvēlējusi 21 000 eiro. Izglītības pārvaldē skaidro, ka tas saistīts ar krievu valodas stundu skaita samazināšanos pamatizglītības programmās. To paredz pārēja uz mācībām latviešu valodā, kam vairākās klasēs un bērnu dārsos jānotiek līdz ar šī gada 1. septembri. Ja skolas vēlēsies arī realizēt tās pašas dabūt papildus stundas latviešu valodai, mēs noteikti, ka arī šo te iniciatīvu centīsimies atbalstīt un kam būs nepieciešams. Jā, bet pagaidām tādas iniciatīvas nav no vecāku. Apspiež krievu valodu Latvijā. Tāpēc sūtīsim bērnu latviešu bērnu dārzā. Man jau tās arī tur tā valoda tev krievu tā. Nu, tā, kas sāka strādāt, tā iemācījās. Nē, protams, ja kaut kur no Pierīgas vai no Vidzemes atbrauks jaunietis uzreiz, ak, viņam būs smagi, jo viņš nav saskāries ar to krievu valodu. Hacielis bušava, što ta ruskā stālis? Gribētos tomēr, lai kaut kas krieviski tomēr paliktu, bet latviešu valoda tas nav apspriežams, tā visiem jāzina, dzīvojot Latvijā. Nu jā, bet vai visi zina? No, es domāju, ka zina. Rēzeknes izglītības pārvaldes darbinieki apmēram kā mēnesi novēro mācību procesu vienā no mazākumtautību skolām. Problēmas pārējā uz mācībām latviešu valodā ir konstatētas. Cik būs gatavi sekmīgi pildīt likumu no 1. septembra? To es nemāku pateikt, to jums labāk ieprasa izglītības pārvaldē. Es ceru, kā visas skolas. Tomēr no lēmuma tieši krievu valodu bērniem mācīt vairāk dome neatkāpjas. Man liekas, ka tas nav pieņemami. Šobrīd mums ir situācija, ka mums ir nepieciešams investēt vispār skolotāju atalgojumā, lai mums būtu kvalitīva un iekļaujoša skola visā Latvijā. Mums jādomā, kā pāriet uz pilnīgu latviešu valodu. Tā kā no manas puses teikt, tas nav tāds labs lēmums pašvaldībai. Izglītības kvalitātes valsts dienestā informē, ka fakultatīvo nodarbību daudzums nav noteikts normatīvajos aktos. Vispārējais izglītības likumā noteiktā mācību slodze attiecas tikai uz obligātajām mācību stundām. Dinija Ļanava, Māris Justs, Latvijas televīzija.